šovam Kāzu gūstā ar mērķi nosvinēt savas sapņu kāzas pieteicās, jau sēžat, 2200 pāri. Es jūs apsveicu. No daudziem pretendentiem tika izvēlēti 3x2 laimīgie, kam piešķir prāvu summu apaļus 7000 eiro neaizmirstamu kāzu svinību rīkošanai. Bet ir viens bet. Par ko nezina ne pāri, ne viņu ģimenes. Topošā sieva un vīrs savu kāzu rīkošanā piedalīties nedrīkstēs un pat vēl trakāk. Viņiem pat nebūs ļauts izteikt savas vēlmes. Nevar iedomāties nekad dzīvē, kad man būs tāds kāzs. Es neteikšu, ka raudās gribas. Nē, es nepiedalīšu. Ja kaut viens neparaksta šo līgumu, 7000 eiro aiziet citai ģimenei. Kāzas tās ir, kāzas! Šodien pāri ierodas studijā. Viņi vēl nezina, ka ir izvēlēti dalībai šovā. 1000 esam kopā un es domāju, ka tas jau atšķir no citiem, citām kāzām un citiem, ka citi jau ir sen gaidījuši un domājuši, nu kad tad viņi precēsies, bet kā Raitis to nelūdz roku, tā nelūdz. Agnese Barkāne un Raitis Skrastītis. Agnesei ir 21 gads un viņa strādā par sociālo rehabilitologu. Raitim 23 gadi un viņš ir dzelzceļa transporta fakultātes students. Jaunieši ir kopā kopš 13 gadu vecuma. Es gribu ar Raiti precēties tāpēc, ka viņš liek man justies īpašai. Nu, labdien! Labdien! Agnese un Raiti, ļoti patīkami. Man sauc Paiba, un es jūs apsveicu. Es apsveicu ar to, ka jūs patiešām esat viens otru atraduši. Un apsveicu ar to, ka jūs esat apstiprināti dalībai mūsu šovā. Un saņemat kāzām 7000 eiro. Super! Paldies! Ieva Bernšteine un Artūrs Janiševs. Pasākumu vadītājai Ievai ir 25, bet viņas izredzētajam Artūram 28 gadi. Jaunais cilvēks ir loģistikas pārdošanas speciālists. Abi ir kurzemnieki, šobrīd dzīvo un strādā Rīgā, bet par savu mīlestības pilsētu sauc Liepāju. Tur abi satikās un iemīlējās no pirmā acu skatiena. Tā sanāk, jā, kad kā ieraudzīja pirmo reizi Ievu, jā, tie tumšie mati, es iemīlējos. Sveicināts Artūrs, sveicināta Ieva un sveicināta, protams, arī Alise. Jūs esat atnākuši šodien īstajā vietā, jo mēs nolēmām piešķirt jums 7000 kāzām. Alise, kāzas būs beidzot tava mamma ar tēti aprecēsies. Tu esi priecīga? Nu, es arī, es arī. Dārja Rogaļeva un Dmitrijs Palo. Darjai ir 26 gadi, viņa strādā par skolotāju. Dmitrijam ir 34, viņš ir mūzikas producents. Dārja reiz jau bijusi precējusies, bet Dmitrijam šīs būs pirmās laulības. Pārim ir divas meitas, bet precējušies viņi vēl joprojām nav. Daša nehacēla zamašu vēlēt. Kazilonis. Bereminī. Labdien, Darja! Labdien, Dmitrij! Man ļoti liels prieks jūs šodien redzēt un prieks, ka jūs nesamulsāt, pieteicāties mūsu šovam. Un mēs nolēmām, ka jūs esat tas īstais pāris, kuru mēs izvēlamies kāzu rīkošanai. Jā, jā. Mēs uz to cerējam, jā. Pāri priecājas. Sapņu kāzu rīkošanai piešķirti 7000 eiro. Bet viņi vēl nezina, ka kāzu organizēšanā paši piedalīties nevarēs. Bet ir viens bet, un tas bet ir sekojošs. Šo naudu nesaņemsiet jūs. Šo naudu saņems jūsu vecāki. Un jūs nedrīkstat piedalīties kāzu organizēšanā.
kāzas rīkos jūsu vecāki? Vispār nedrīkst piedalīties. Vispār nedrīkst esat. Nekā. Nedrīkst piezvanīt un pateikt. Nedrīkst piezvanīt. Varbūt samainīsim šo un šo. Nedrīkstēs. Un kleitu arī es nevaru pat izvēlēties. Kleitu izvēlēsies tavi radi vai Dmitrija radi. Tu drīkstēs uzmērīt kleitu. Pielaikot drīkstēs. Mēs jums dosim šo naudu ar vienu noteikumu. Jūs paši kāzu organizēšanā nepiedalties. Kāzas organizē jūsu vecāki. Ja jūs piekrītat šim noteikumam, tad kāzām būtu. Jūs piekrītat? Mēs piekrītam. Protams. Piekrītam? Mēs piekrītam. Pāriem ir rakstiski jāapliecina, ka viņi piekrīt šova noteikumiem, kas paredz, ka par viņu kāzu rīkošanu ir atbildīgi viņu ģimenes locekļi. Noteikumi ir skarbi. Jaunajam pārim jāšķiras no mobilajiem telefoniem un sakaru ierīcēm un uz divām nedēļām jādodas piespiedu atpūtā. Ar kāzu rīkotājiem viņiem sazināties ir stingri aizliegts. Kāzu rīkošanas procesu pāris vēros neklātienē. Pārim ir veto tiesības kāzu organizēšanas laikā no turpmākās kāzu organizēšanas atstādināt vienu cilvēku. Gadījumā, ja viņiem rodas aizdomas, ka šis cilvēks darbojas pretēji viņu vēlmēm. Ja pāri piekritīšiem noteikumiem, ģimeni viņi satiks tikai pirms kāzu vakariņās, kad varēs likt izmainīt tikai vienu pieņemto lēmumu. Jā, labi. Lūdzu. Būs jāpalasa. Jā, noteikti. Kārtīgi, jā. Piebirājums un apmaksātu viesnīcu, divi viesunamu, divi nedēļu žinotu bez... Telefona, interneta? Bez interneta. Vapšē, ne? Vispār. Vai televīzija tur būs? Televizors būs. Būs, jā. Varīt, ka kādu izslēgt, ja, piemēram, kāds būs tas, nu, neforšākais organizators, tad viņu bār tā kā, ej, viņam ir stuldas idejas, davai viņu nost, ja? Tā var. Tu esi sajā to punktu. Jā, man viņš ir pieņemams. Jā. Mēs, mums bija viena ļoti svarīga lieta. Tas ir klētes, dēmis tieši mums. Un gredzens, lai mēs varētu tajā ņemt, nu, tā kā... Vismaz piedalīties tajā. Jā. Ieva un Artūru iepriecina līguma punkts, kas paredz, ka pirms kāzu vakariņās viņi varēs likt ģimenei izmainīt vienu aplami pieņemto lēmumu. Bet kamēr viņi prāto, ko iespējams pēdējā mirklī vēlēsies mainīt, Agnese un Raitis līgumu paraksta ilgi nedomājot. Nu, galvenais ir apricēties, galvenais ir fakts. Un tad jau viss pārējais, man liekas, pats par sevi, zinot mūsu mammas apzinīgās, kā viņas plāno visu, es domāju, ka viss izdosies. Nu tā, līgumu jūs esat parakstījuši, ar noteikumiem iepazinušies, visi jūs apmierina? Jā. Nu tad atvadiet man savus mobilos tālruņus. Es jūs atslēdzu no ārpasaules. Arī Darja un Dmitrijs pēc neilgām pārdomām paraksta līgumu. Šajā svarīgajā brīdī ar viņiem ir arī jaunākā meita Olīvija. Tagad jūs esat nepilna ģimenīte, jo jums ir vēl trešais, vēl viens bērniņš. Trešais vēl nav. Otrais bērniņš. Un nē, līgums ir nopietni. Olīvija, jūs uz šī līguma pamatu piedzīvosiet ģimenē pamatīgas pārmaiņas. Tavs tētis un tava mamma beidzot būs precējušies. Atdodiet lūdzu man savus telefonus. Tā uzreiz? Uzreiz. Un jūs vairs neatdosiet? Nē. Nekād? Nē. Hitra. Kā es zinu, ka nekas nenotiks ar to? Nekas ar to telefonu nenotiks. Es zvēru, arī vīra kungu telefons man vajadzētu labi tā. Varbūt vienu? Nē, dodiet visu. Viss, nu jūs... Nu teku, ne? Nu jūs esat brīvi patiesībā, un jūs pat nevarat iedomāties, cik tas būs skaisti. Nevaram. Visu šo laiku, bez interneta, bez telefona. Arī nevaram iedomāties. Ieva un Artūrs beigu galā nolēmuši, ka gadījumā, ja ģimene izvēlēsies nepareizo kleitu vai gradzenus, tā būs tā lieta, ko viņi pirms kāzu vakariņās varēs likt izmainīt, arī paraksta līgumu. Tagad sekosiet manām norādēm. Atdodiet man telefons. Un, ja nu gadījumā jums nav skaidrs, tad patiešām jūs no telefoniem atvadaties līdz kāzu dienai.
Paskatieties, tie ir jūsu telefoni, tādā, jūs viņus satiksiet kāzās. Padzīvosiet nedaudz 20 gadus atpakaļ. Bez telefoniem, bez internetiem. Mūsu vecāki un radi par mūsu kāzu sapņiem, nezinu, gandrīz neko. Tagad pāri dodas uz mājām, lai paņemtu mantas. Viņi joprojām nezina, kur pavadīs nākamās divas nedēļas. Viņi jau ir gatavi kāzām, bet tās notiks tikai tad, ja arī viņu ģimenes locekļi piekritīs skarbajiem noteikumiem. Nē, esmu pārliecināta, ka viss būs labi. Turpinājumā skatieties. Vai vecāki piekritīs rīkot savu bērnu kāzas? Это для меня такой кошмар. Un gadījumā, ja ģimenes locekļi piekritīs šova noteikumiem, vai viņu kāzu vīzija sakritīs ar bērnu vēlmēm? Ko? Mēs visi. Mēs te atpūtīsimies. Trīs pāriem kāzu rīkošanai tika piešķirti 7000 eiro, bet ar mazu noteikumu, proti viņi paši savu kāzu organizēšanā piedalīties nedrīkst. Kāzas rīkos viņu radi. Pāri noteikumiem ir piekrituši un nu studijā ir ieradušās viņu ģimenes, kas vēl nezina, kāds izaicinājums viņus sagaida. Vecāku un draugu reakciju jaunie pāri vēros neklātienē. Labdien, Agnes un Raita, vecāki un radi, un es pieļauju domu arī draugi. Es jūs apsveicu, jūsu jaunieši ir dabujuši 7000 kāzu organizēšanai. Jā. Visi tik nopies. Un pilnīgi asars, tas krācīs. Es nezinu, kā. Bet šo naudu viņi dabūs tikai ar vienu noteikumu. Viņi paši kāzu organizēšanā nedrīkst piedalīties. Kāzas būs jāorganizē jums. Tā būs jūsu nauda. Kā jums būs kaut kāds smaidiņš ir? Aleks saprot, nu ir vāks. Lai viss būtu oficiāli, arī jaunā pāra ģimenēm jāparaksta līgums, kur cita starpā noteikts, ka ģimene ar jauno pāri sazināties nedrīkst. Noteikumu pārkāpējus gaida barks sots. Uz katru pārkāpumu kāzu budžetā tiek noņemti 1000 eiro. O tā. Tā mēs mums nedrīkstam viņiem sazināties. Komunicēties nemaz nedrīkstam, jā. Pitījiem mēs ir šokā. Nu, ko es varu pateikt? Man ir šoks, protams, jā. Tas, ka tieši šīs kāzas, Raita un Agnes kāzas, ir jāorganizē mums. Nu, ko mēs daram? Nu, jā, mēs parakstīsimies, ko tad... Tad mēs neko? Kāšu nenotiek tās kāzas, jā? Nē, nu, kāzas notiek tikai pa jūsu naudu. Nē, nu, kaut kāds pa jūsu naudu. Es esmu pilnīgi drošs, ka mana ģimene parakstīs līgumu. Bet es neesmu pilnīgi drošs, nē. Es domāju, ka mana ģimene parakstīs līgumu. Kamēr Agneses un Raita rada domā vai parakstīt līgumu, pāris ir devies uz mājām pēc mantām. Viņi kravā ceļasomus un ir gatavi pavadīt turpmākās divas nedēļas bez jebkādām saziņas iespējām. Tomēr tas netraucē viņiem iztēloties savas sapņu kāzas. Mēs gribam nedaudz savādāk, nevis standarta baznīcā vai kaut kas. Nu, tā kā bija plānots pie kaut kur pie dabas vairāk. Nu, lidmašīnā varbūt tās. Nu, kaut kas īpašs. Nu, nav konkrēti. Nu, kaut kas īpašs, kas būs nestandārti. Kaut kas tāds. Jēj! Tā ir vislabākā metoda, kā aiztaisīt. Tas bija pakaramais, jā. Savas kāzas no ģimenes radiniekiem uzticētu laikam Omītei. Šajā brīdī, man liekas, ka es uzticētu Omītei. Reiz Omīte teica, ka mēs pēc horoskopiem sadaram. Tā arī ir. Sadaram. Mantas krāmē arī Ieva un Artūrs. Viņi par kāzām sapņojuši jau sen.
Mums bija plāns jau pagājušajā gadā aprecēties, bet visu laiku mēs to pārnesām, jo nu, mēs plānojam sākumā vienkārši mājokli iegādāties un tikai pēc tam precēties. Mēs braucam atpūsties. Lai gan Ieva un Artūrs nezina, ko izlems viņu ģimenes, pāris cer, ka beidzot piedzīvos savas sapņu kāzas. Tikmēr studijā jau ieradušies Ievas un Artūra vecāki, Radi un draugi. Sveicināti, Ievas un Artūra Radi! Mēs dodam jums kāzu organizēšanai 7000 eiro. Šajā vietā mums bija paredzēta aplausa un ovācijas. Bet tā otra lieta ir, jaunieši nepiedalās kāzu organizēšanā. Jaunieši vispār atrodas izolācijā. Ar viņiem sazināties nav iespējams. Kāzas rīkojat jūs? Lai nesākās brīnumi, ka būs jābrauc atpakaļ, kad kāds neparakstīsies. Bet īstenībā es tur iedomājoties, kā tava mama un mani mama tur persies vienkārši tur šito un tavs tēts un jūras vienkārši stāvēs aiz mugura. Okay. Mūsu mammas vienkārši dos vaļā. Kāzas ir jārīko paši. Kāzu rīkošanā netiks piesaistīt profesionāli kāzu rīkotāju. Tad, kad mēs uzzinājām, ka jaunie neiesaistīsies un nebūs arī profesionāls kāzu rīkotājs, bija tāds bišķiņ šoks. Bet, protams, kad viņa dēļ to mēs izdarīsim. Un, nu, tas būtu muļķīgi atteikties no tādas iespējas, man liekas. Руслан, но он же его все равно не будет. Нет, его нет. Ну и работу долго. Nokļuvuši viesnīcā Siguldā, pāris uzzina, ka Artūra tēvs atsakās parakstīt līgumu. Es ļoti ceru, ka viņš piekritīs kaut vai parakstīt to līgumu, lai saliedētos, lai būtu vairāk kā saka, es nezinu, kontakts lielāks ar maniem vecākiem. Un mums tas arī bija ļoti svarīgi, nevis tikai tas, ka tur iedot to naudu, jā. Jau šova atlasē Artūra vecāki neizrādīja jaunajiem pārim atbalstu. Vienkārši no sievas vecākiem mēs vairāk tā kā dzirdam to atbalstu, ka jā, ejam šovā, redzamies, no maniem vecākiem, jo mēs esam par šītiem 4 gadiem vienreiz neesam dzirdējuši, ka nu, jā, mums ir jāpacās, mums ir bērns. Ka viņi tā kā grib mūs atbalstīt. Es jau viņu domāju galvoju, ja nezināju. Atties. Nedomāju galvu. Kā es varēju domāt, es vispār neko nezināju. Ja kaut viens neparaksta šo līgumu, tad 7000 eiro aiziet citai ģimenei. Kas notiksies tālāk, jo vienkārši bērni nav mājās un ne ar vienu kontaktēties nevar. Un doma jau bija tāda, ka kāzas notiksies, bet tagad... Pēc mantām uz mājām devušies arī Darja un Dmitrijs. Darja ir satraukusies, vai šova noteikumiem piekritīs viņas mamma, kura vairāk kārt uzsvērus, ka nevēlas noņemties ar meitas kāzām. Man mamma ir ļoti tāda konkrēta. Ir izdomāts tas un tas, tas un tā, tas arī notiek. Un ja nenotiek, viņa ir dusmīga. Ja nenotiek. Darja izņem no bērnu dārza lielāko meitu, un topošā ģimene ir gatava doties nezināmā virzienā. Darja atklāja, ka viņas mamma neatbalsta meitas izvēli. Es gribētu, lai viņa piedalītos un lai viņa paskatītos uz Mitri arī no citas puses, jo pašlaik nevaru pateikt, ka viņiem ir ideālas attiecības. Viņa saka, ka, nu, kas tas par profesiju, tas mūziķis, kas tas vispār ir, ko viņš tur dara vispār savā darbā. Darja un Dmitrijs ieradušies Siguldā, atpūtas kompleksā Kaķītis, kas turpmākās 2 nedēļas būs viņu mājas. Protams, ja ģimenes piekritīs noteikumiem un būs ar mieru organizēt savu bērnu kāzas. Darjas un Dmitrija ģimenes jau ir ieradušās studijā un arī viņi tūlīt uzzinās šova noteikumus. Esat sveicināti Darjas un Dmitrija Radi. Mēs esam priecīgi paziņot, ka Darja un Dmitrijs ir dabūjuši no mums 7000 eiro kāzu rīkošanai. Tālāk seko daži bet.
Kā vienmēr. Jā, tur viss sakas. Patiesībā, es domāju, kad sākās labākā daļa, jo Darja ar Dmitriju un bērniem pat laban ir tālu no Rīgas. Viņi atpūšās. Viss izskatās tā diezgan tā kā, oj, ko tagad darīt, kā tas viss būs, kāpēc mēs, par ko. Un viņi ir bez sakariem, tāpēc nemēģiniet viņus sazvanīt vai kādu citādi pie viņiem piekļūt. Tas ir tā labi, lai jūs varētu netraucēti rīkot kāzas. Arī labi. Tā. Tā es arī domāju. Kad es runāju ar Dariju, viņa man teica, nē, mēs paši visu darīsim un plānosim, jo es visu laiku runāju par to, ka nē, es nepiedalīšos, man nav laika ne plānot, ne darīt, jo man ļoti daudz darba, es to nedarīšu, es nepiedalīšos. Es esmu kašmāri na samom dzīļu. Это для меня такое кошмар. Visi pāri iekārtojušies vietās, kuras turpmākās divas nedēļas sauks par savām mājām, ja vien viņu ģimenes locekļi neatteiksies parakstīt šova līgumu. Agnes un Raitis dzīvos Ādažos viesnīcā Port Hotel, un šķiet viņi ir sajūsmināti par šādu iespēju. Viņi tev mēsīs, mēs te atpūtīsimies. Ieva un Artūrs vecāku lēmumu gaida Siguldā viesnīcā Ezeri. Varētu uzzināt, kā iet mūsu. Vecākiem? Jā. Viņiem neiet, man liekas, tik labi, kā mums neiet. Paskaties, Alis, cik smuki. Pāri vēl nezinu, vai ģimenes piekritīs šova noteikumiem, tomēr viņi cer, ka viņiem šodien pat nebūs jāatgriežas Rīgā un jāatsakās no sapņa par grēznām kāzām. Nu, tad mēs rakstamies, nu, jā. Rakstamies? Tad jūs piekrītat, jā? Zana. Piekrītat? Jā. Visi piekrītat. Es ašats. Piekrītat. Kā tu domā? Nu, smagi. Tas nozīmē visu atbildību uz mums. Bērni piesakās un vecāki tātad piedalās visā procesā pašā galvenajā. Kad Baiba izstāstīja noteikumus, es padomāju, kā lai tā licencēti. Nu, grūti būs gan jau. Es domāju, ka grūti būs. Šo noteikumu liels pārsteigums. Visi vadošie pieslēgti 12 cilvēki. Viņi nav brīvi, nav bezdarbinieki. Nu, jāspēlē krimināla romāns. Kur es esmu ietrinies? Es domāju, ka man būs prieks, nevis man jāsagādā citam prieku laikam. Man lielākās bažas ir, kā mēs kā komanda sastrādāsimies un vai mēs pēc tam paši būsim apmienāti gala rezultātu. Un vai joprojām mēs varam sarunāsimies? Parakstamies. Uzvārdus. Nu, viena lieta citiem cilvēkiem rīkot kāzas, otra lieta savējiem. Savējiem vieglāk? Nē, kāpēc? Savējiem grūtāk. Kaut gan dāmas publiski to neizrāda, šokā ir arī Dmitrija mamma un krustmāte. Kā jāt viecinoķi? Ūžas! Ūžas! Darjas mammai šķiet, ka ģimenes ir pārāk atšķirīgas, lai spētu vienoties. Jā, viņu vairāk uz to uzvērstas, uz kaut kādām tādām tādām... Ezoteriskam lietām, uz ekstrasensoriku. Un mēs tādi realisti, pragmatiki, mēs sapratam, ka... Nu, es biju nedaudz romantisks. Jā. Jā. Joprojām nav skaidrs, vai notiks Ievas un Artūra kāzas. Ģimenes locekļi cenšas pierunāt Artūru tev mainīt domas un tomēr parakstīt līgumu. Ruslan, drugo varianta nav. Руслан, это же не для тебя, для сына. Но он должен был думать головой. Слушай, ну это один раз в жизни. Ну, конечно, да. Pēc ilgām pārdomām nepajokam sabiedējis Ievas un Artūra radus, kā arī pašu jauno pāri. Artūra tēvs tomēr nolēmj līgumu parakstīt. Pēc viņiem čuģi darbotu, neidām drugih ļudī, kto būdīt darbotu mēs tā Artūra.
Ну, если он этого хотел, что, ну, пускай будет. Сделаем все для детей. Interesanti, vai Ievas ģimene netur ļaunu prātu uz Artūra tēvu, kurš gandrīz norāva meitai kāzas? Nu, iespējams, ka kaut kādu varētu rasties bišķiņ tādu zibeņu starp ģimenēm, jā, kā es šodien tā. Pamanīju. Trudnovato būdien. Почему? Нельзя узнать, что дети хотели бы. Трудно предугадать, как бы так. Вавиньям патык. Да. Что мне понравилось. Кас трахакас варает нотепис патаудинам матес? Кас варает статуэс селянекас? Tad ģimenes ir noteikumiem piekritušas, es saprotu, ja jau reiz līgums ir parakstīts no abām pusēm. Tālāk mēs jums dosim pusstundu katrai ģimenei sagatavoties, lai izstrādātu kāzu kopējo koncepciju. Tas nozīmē, ka jums būs jāizdomā, kādas tās kāzas vispār kopumā varētu izskatīties. Turpinājumā uzzināsiet, vai ģimenes zina, kā savas dzīves romantiskāko notikumu iztēlojušies viņu bērni. Jā, paņem kaut kādu cilvēku, kas neitim besīt. Mēs taču gribējam kāziņas divam dienam. Nē, limuzīnu, nē. Man zīle patīk. Trim pāriem tika piešķirti 7000 eiro kāzu organizēšanai ar noteikumu, ka viņi paši svinību organizēšanā piedalīties nedrīkst. Kāzas jārīko jaunā pāra radiem, turklāt viņiem ar jauno pāri sazināties aizliegts. Tagad ģimenēm ir dota pusstunda laika, lai izstrādātu kāzu vīziju. Turpinājumā skatieties, vai līgavas un līgavaiņa ģimenes spēs vienoties par to, kādām jābūt viņu bērnu kāzām. Manis tas liekas, nu, viedodiet, lauciniecīski. Vai redzot, kā top viņu kāzas, jaunais pāris vēl gribēs precēties? Ani hatēli šou, būdīt im šou. Kuras ģimenes kāzu ideja uzvarēs? Tur jau raicot un pārdomot atvecināt neizvēlēties. Agnese un Raitis savulaik iepazinās ar sociālo tīklu starpniecību un kādu laiku tikai apmainījās ar vēstulēm. Gadu es tagad nepateikšu. Tas bija apmēram 8 gadus atpakaļ. Mēs satikāmies 2008. Gada janvārī. Raitis sākumā gribējis tikai draudzēties un par tālējošiem plāniem esot aizdomājies nelabprāt. Neko nopietnu viņš negrib, nu viņš ir pa jaunu. Kāzas nav tik svarīgas priekš manis, jā. Vīram būtu tas no tā. Prioritāte nav noteikti. Kaut kādi bērnības varbūt kaut kādas traumas, ka es negribu būt viena palikt. Un tad es vienmēr sev, nu, tā kā meklēju to otru pusīti, un tad es iepazinu Raitu, un es sapratu, ka šito, nu, nelaidīšu vienkārši tāpat. Kā apgalvo līgava, ja viņa izvirza mērķi, viņa to arī sasniedz. Kur mēs viņus taisam? Kaut kur Rīgā, Piedīgā vai braucam tālu? Jā, pils jau nebūs šeit Rīgā. Rīgā zini, ko mēs varam? Es tiek iedomājos. Jelgavs pilī. Jelgavs, ja piemēram, Ziemeļbrāzmā tā kafejiņa certās baigi cēlā foršā. Jā, mēs tā kā esam plānojuši jau pašā sākumā, ka gribējām pie dabas. Bet tagad ir augsts, vējš, nezinu. Var arī, protams, ne dabā, bet telpā, kurā ir stiklu sienas vai logi lieli plaši, un tad noteikti tā būtu tā dabas sajūta arī vienlaicīgi, nu, tā kā iziet no situācijas par to. Vietu. Es braucu, tu redzi tādu maiņu. Nu, var jau paskatīties, aizdīties ar stikliem caurspīdīta. Pirts tā lielā. Jā. Tā viesunams pirts un tu tā pirts. Pirts? Nē. Mēs pirti, es domāju, ka nē, nekādā gadījumā. Tā. Kategoriski nē. Tu nav ko darīt. Ko tam mūsu pilnēs telpkastīmos? Pirts tekila, havaju stilā, tas būtu tā jautri, aktīvi. Nevis vienkārši mēs sēžam un tur
spēles spēlēm. Nu, kā parasti tas notiek. Iespējams, ka kāzas pirtī, Havaju stilā, par labu var vērst gaumīgs kāzu vadītājs. Kāzu vadītājs ir svarīgs, jo uz viņu pleciem tomēr gulsies viss smagums. Tā visu, manuprāt, darbinieku, tā kā visu dalībnieku novirzīšana, kurš ko dara. Es domāju, ka bez kāzu vadītāja var iztikt. Daumans Kalniņš, tas ir Forš Džeks, viņš man patīk kā ciet. Tas pats arī Emīls no Mjuzīka, arī smaka ciet. Sabina Berezina. No, es negribu Sabina Berezina noteikti, nē. Nē, nu man nav pret viņu tā kā tāds kaut kāds. Es klausos viņas dziesmas. Tāpēc, ka es negribu, nu. Jā, paņem kaut kādu cilvēku, kas rētim besī. Viņš visu vakar dusmosies. Bet viņš nedrīkst teikt nē. Viņš nedrīkst teikt nē. No, viņam visu vakar jāklādums būs. Mūzika. Starp citu, es par mūziku es dzirdīju, ka kur ir tāds, nu, barbaņšika. Ļoti labi, interesanti. Ar barbaņšika. Es kaut kur internetā kaut kā tādu esmu dzirdējis. Davaiti mūziku uz barbaņšika. Un kā havajiešu kāzās, kas notiek pirtī, kur turklāt vēl spēlē bundzinieks, būtu jātērpjas jaunajam pārim? Par kādu kāzu kleitu sapņo Agnese? Par mežģīnēm un brīvi krītošu, nedaudz garāku par kājām, lai nedaudz pa zemi arī pavēlkās. Tāda brīva. Ar apakšvārķiem tā, trīs kārtas var pat likt, ja, lai raids blakus stāvētu, tik tu uzreiz nevar pieiet. Ja. Kur tādu metru? Kad no kā tā pusi? Es varu klūka! Un kā ģimene ir ieplānojusi sapucēt raiti? Pie smilskrās uzvalka var košu kreklu uzvilkt. Kāds smilskrās? Man zils patīk! Vai rozā, vai violetu, vai zils. Tas ir ļoti pat efektīgi tā būtu. Tas būtu savādāk kā parasti. Tas ir atkal no tās operas. Darja un Dmitrijs iepazinās skaņu ierakstu studijā, kur Dmitrijs, būdams skaņu režisors, ierakstīja Darjas vīra grupas dziesmu. Ierakstā piedalījās arī viņa patreizējā līgava, toreiz vēl precēta sieva. Mēs aizgājām ar to bijušu vīru manu uz Dmitrija grupas koncertu. Un tādi es ieraudzīju, ka viņš spēlē bungas un saprata, ka viņš ir tāds uguns, tāds, nu, reāli krūtais un kā mūziķis. Darjas iepriekšējā laulība neesot bijusi pārāk laimīga, tāpēc Darja uzsākusi attiecības ar Dmitriju. Es izdomāju, ka kamēr esmu jauna, jāmeklē kādu, kurš piekritīs. Un jau pirmā randiņa es ar Dmitriju sarunāju. Un saku viņam zvanīt visu laiku, piedevāju viņam pastaigāties aiziet. Viņš visu laiku negribēja, pat es, tev vīrs ir, tev laulība tā nedrīkst, bet nu es esmu auns un savu dabūju. Kad Darjas vīrs nebija ar mieru no sievas šķirties, Dmitrijs esot atkāpies, bet tad dzīve visu salikusi savās vietās. Izrādījies, ka Darja gaida no Dmitrija bērnu un abi uzsākuši kopdzīvi. Pazvanīla mani sestra, es kazala, šo pazvanī Daši, anā tam v slizāk plačet. Nu, to ja pazvanīla Daši i uznal, šo beremina anā i skazala, šo šās pridu, uspakojusi. Vse rešim. Viņš ir tik forš, reāli. Nereāli forš, jā. Darjas un Dmitrija ģimenēm vīzija par to, kur un kā svinēt kāzas, stipri atšķiras. Pēc Dmitrija radu domām, topošajam līgavainim tas vispār nesot būtiski. Viņam vienkārši vīriešu. Kā vīriešu, jā, viņam. Lai būs izdarīts un viss. Un cauri, un vienalga kur un kas. Tebie, da, tebie vse ravno? Нет. А твои сказали, что тебе все равно. Видишь, как они хорошо тебя знают. Это только часть сказала. Ja nu gadījumā radiem ir taisnība un Dmitrijam ir visviens, kādas būs kāzas, ir pilnīgi skaidrs, ka Darjai gan ir savs viedoklis, un topošā sieva būs ārkārtīgi vīlusies, ja svinības nebūs tieši tādas, par kādām viņi ir sapņojuši. Kāda skaistā vieta, piemēram, tā ir Rāmavas muiža vai Jaunmoku pilī vai tur Biriņu pili. Muiža ili pils, ili što-nibūt takoje, jesli restoran, to krasīvi zau. Nu, ja bū dūmala, što где-то здесь холодно, дети у всех.
Я так считаю, не знаю, как вы по этому поводу. Мы таки гребем казан с двум днем. Не обязательно. Почему? Что? Почему? Нет, мы хотели на 2 дня. Ну ладно. Ieva un Artūrs iepazinās pirms 5 gadiem kādā pavasara piknikā un uzreiz saprata, ka ir atraduši savu otru pusīti. Viņš ieradās, viņš motoroleri patbrauca, viņam bija vēl tad gari mati tādi, viņš noņēma to ķiveru un izpurināja tos matus, kā reklāmās. Varēja redzēt, ka Ieva skatās uz manīm, es skatos uz viņu, tad tur sākās smaidiņi un kaut kā, nezinu, saņēmos un aizgāju vienkārši iepazīties. Tajā vecumā puiši vēl ir tādi, ka viņi īsti nezin, ko viņi no dzīves grib. Bet Artūram bija pilnīgi savādāks domgājiens. Viņš zināja, ka viņš ir sievu, bērns, ģimeni. Mums tajā pirmajā tikšanās bija tāds vairāk sarunas par ģimenēm. Ļoti jocīgi, mēs zinām 2 stundas vienu otru, bet mēs jau kaut kur domas sakrīt tieši ģimeniskumā. Jau vasaras beigās, kad Ieva brauca studēt uz Liepāju, Artūrs piedāvājis dzīvot kopā. Nu, ko tur vilkt garumā? Tas tā viss nāca, un mēs sapratām, ka mēs esam viens otram īstie. Jā, un pagāja pusgads, un mums jau pieteicās meitiņa, par ko mēs paši nebijām šokā. Mums likās, ka tas pusgads ir vesela mūžība, bet citiem tas likās ļoti ātri. Ar Ievu es jūtos laimīgākais cilvēks pasaulē. Ievas un Artūra vecāki ir vienisprātis, ka kāzas jāsvin kādā no skaistākajām Kurzemes muižām. Tomēr pati Līgava visvairāk satraucas par to, vai radi viņai izvēlēsies pareizo kleitu. Es negribu garu kleitu, es gribu pāri pa celītim, lai man iet tāda princiša kleitiņa. Jā, no garām rociņām un mežģīnīti un noteikti varbūt ne pilnīgi sniega baltā krāsā, bet ziloņu kaula, jā, vai šampaniešu krāsā. Nu, es domāju, ka Līga vai jābūt ir baltai kleitai. Nu, protams. Nē, nu, tāpēc, ka tagad jau ir tāda laika, ir zaļas, zilas un sarkanas. Un tas nav kāds, Ievas gadījums. Nu, tieši tā. Nu, garu. To pēdējo vakaru meitu kārtā un tad jau. Bet man kaut kā Ievai tā kā nepatītos gara. Garā kleita. Viņa ir pamazā augumā, nu labi, viņa tur ir uzviltas kurpītes, un tā kā gribētos būt tā pāri pa celītim, nu tā. Protams, ka svarīgi ir arī vienoties, kāds būs jaunlaulāto autobusu. Transports, man liekas, un muzikanti. Iestāvēt kaut kādi, tas old school, tāds, tas Volkswagen. Jā, tas apaļais. Porsche. Limuzīna. Jā, limuzīna. Nē, limuzīnu, nē. Laiks ir pagājis, un ģimenēm ir jāatgriežas studijā, lai prezentētu savas kāzu vīzijas. Un tūdaļ uzzināsim, ko par viņu redzējumu teiks topošie radi. Turpinājumā skatieties! Nespējot sazināties ar vecākiem un radiem, pāri turpina vērot, kā bez viņu līdzdalības top viņu kāzi. Es negaidīju no tevi ģimeņu šito. Emociju karstumā ģimeņu strīdi pārauk personiskos apvainojumos. Jūs apsaukājat par laucniekiem, ka baļķu būda, un tagad jūs velkāt no iecavas vēl kaut skābas tantums, un taisat tieši laucnieki. Ko nozīmē tā mazās čirkas? Vai viņi spējas sarīkot kāzas 2 nedēļu laikā? Jūs aizbrauksiet uz Liepāju, un es palieku te ar visām savām problēmām. Jūs esat atpakaļ, un es saprotu, ka jums kaut kāda skaidrība ir. Sāksim ar jūsu ģimeni. Lūdzu, stādiet priekšā savu ideju, iepazīstiniet mūs ar savu redzējumu vai vīziju. Tradicionālas, klasiski romantiskas kāzas, jā. Muiža vai pīlī vai liela zālē, kurā Līgava un Līgavainis varētu skaisti ieiet, zālē. Piemēram, zālē un bērni varētu tā kā pavādīt un ar rīsiem nu, tā kā jā, vai ar rožu lapiņam. Dzīva mūzika, nu, orķestris jāpavilksim budžeta, tad. Kāda pūtēja orķestris? Nē, tāds maziņš. Tāda grupa. Maza grupiņa. Dzīva mūzika. Dzīva mūzika. Dzīva mūzika.
можно и цыган, можно и оркестр, только кто как бы посчитаем это, мы уже тут посмеялись. Можно ли снять Рудницкий замок на ночь? Бутылку шампанского поставить, да, и все сомно. Лудзу, юсу редзеймс. Ну, ko es varu pateikt? Pirmkārt, saskaitīsim tie paši 7000. Mēs negribējām sākumā domāt par to naudu, jo jā, atspērties no naudas, tas nozīmē neizdomāt neko. Jā. Cik jūs domājat, nu tā budžeta summa? Nē, jo tas, ka to tas naudu mēs skaitīsim vēlāk. Tagad jūs savu redzējumu, savu vizu. It kā viņi ir tādi izotēriki, bet skatās uz naudu, ja? Viņi varbūt, tāpēc mēs viņus tā īsti nesaprotam, varbūt viņi tādi grib iedomāties, ka viņi tur kaut kur izotērismā augšā, ja? Bet paši atkal skaita to naudu. Mēs tas saskaitījām un iedomājam tā, ka jābūt kāds tāds klasiskais variants, bet pilsētā, sakar ar to, ka viņam ir divi bērniņi maziņiem, tur mūža uz nakti, manuprāt, nu, it kā, pagruti būs bērniņiem. Jā, vienu dienu arī, bet mēs domājam vienkārši, ka nevis kaut kur braukt, bet atrast kaut kādu lielu zāli Rīgā, vai pie Rīga neīpaši tālāk, lai dekorēt, protams, ka smuki vienkārši mēs aprunājamies par to, ka nevis balto ar gaišu zilo, a kaut kādu bežīgu vai nu tādu krāsu. Какие бежевые цвета? Бежевые цвета – это кафель в туалете. Какие бежевые цвета? О чём они вообще говорят? У меня я убею ещё от клейта. Ну ладно, ну ладно. Ну ладно. Ну ладно. Если что, я думаю, что мы можем пойти на какие-то уступки, почему нет? Samērā līdzīgas idejas, tikai atšķirās mazlietiņu redzējums par vietu un krāsu. Patiesībā vajadzēs nonākt pie kaut kāda viena kopēja saucēja. Nu, es gaidu, ka būs grūtāk, ja? Grūtāk, jā. Mēs nākam no Kurzemes, tad es domāju, ka vajadzētu tām kāzām notikt Kurzemē. Tā sarakstīšanas vieta varētu būt Pāvilostā, bet pēc tam bišķiņ pabraukt vai Sāns vai kā pabraukt bišķiņ Liepājai garām un aizbraukt uz Skrundas muižu nosvinēt. Nu tā es, Skrundas muižā, jā. Gribas kaut ko tādu, kas nav, kas varētu viņus pārsteigt, tā gribētos. Līgavā jābūt noteikti baltajā kvētā. Viss, es domāju, varētu būt tirties, bet es gribētu gan, lai būtu kaut kāda krāsiņa, tumša zila, bet par to vēl var vienoties, un tas vēl viss tā, bet man tā tumša zila ar baltiņu, tam manam ļoti patīk. Tumša zila un tā kombinācija. Skaidrs, bet tad svinēšanas vieta, Kurzeme pilnīgi noteikti. Kurzeme noteikti, skaidrs. Ja tur nav. Jā, nu kur runa? Jūsu ģimene, kā domā? Mēs, protams, arā esam no Kurzemes puses un arī. Gribētu tikai un vienīgi Kurzemē. Tā, labi. Tā svinību vieta, kur varētu būt? Skrundas muižā. Arī Skrundas muižā. Jūs tā kā uz vieniem un tiem pašiem ceļiem skatāties. Tā jau, varēsim vienoties un viss būs. Es ceru, mēs esam optimisti, es ceru, ka viss būs kārtība. Tā jābūt, jā, kā tā. Nu, mēs izdomājām, ka kās varētu būt uz 50 viesiem aptuveni. Jā. Vieta mums šobrīd liekas vispiemērotākā Ziemeļblāzma. Tad tas te pat Rīgā, kur ir ļoti grezna kafejnīca. Un augšā ir ļoti greznas telpas, kurā varētu notikt šī te oficiālā laulība ceremonija. Vedēji varētu būt varbūt Zane Rihardu. Tāds mums tāds priekšstats, ka varētu uzņemt šo lomu. Jā, labi. Jā. Es nekad neesmu bijis vedēji. Neesmu bijis vedējis, es pat neesmu bijis nevienās kāzās. Līgavs kleitam mēs domājam ziloņkā un baltākā mums, jā, saka, ar dzelteniem aksesuāriem. Labi, tā, tagad mēs līgavaiņa vecākiem prasām līgavaiņa pusē. Kā jūs esat iecerējuši kāzas? Viss sarakstīties dzimtsarakst nodaļā, pirms tam Raitis Agnesei brauc pakaļ un tā, uz trešo stāvu viņu paceļ ceļam krāns. Vai pacēlās, jā? Pacēlās, jā. Jā, vienam, jā. Tā, pēc dzimtsarakstu nodaļas mēs braucam uz viesu namu.
Mēs izdomājām viesinams pie iecavas. Guļbaitu tāda namiņa, kur arī pirts ir, ja? Jā, protams. Mēs esam arī Havaju stila. Havaju stilā balīti, ar pirti un ar labu mūziku. Nu, pirts atkrīt, mēs nu, kāds nav, kur vajadzīgs iet pirtī, tās nav kāds. Tur var jubilēju svinēt, bet kāzās ģerties ārā un pēcīt. DJ un vadītāja aktīva, kura mūs vedīs dejās, tādās Havaju. Bara Banšika, viņš jau hatīla būt. Bundzinīgs, ja? Perkusionists. Jā. Perkusionists. Un Havaja stila man tas šķietu baigi labi saprīt visu. Man patika tas, ka viņi bija piedomājuši pie tā stila, ka varētu būt Havaju stils, ja? Havaju stila kāzas. Man tieši nepatika, ka bija konkrēti Havaju stils, jo man liekas nepiemērot gadalaiks. Un otrkārt, Havaju stils prasa attiecīgu ģērbšanās stilu, attiecīgi cilvēki, kuriem pateiks, to pēc 5 dienām jābūt kāzās Havaju stilā, nu, es nedomāju, ka daudz piekritīs atnāk. Galvenais dzēriens ir tekila, ja, kā es sapratu. Jā. Vakars samērā īks. Tas ir labi. Nekādas alkohola lietošanas tur nebūs, tā kā es domāju. Ja viņi tur, kā viņi tur sauc tos kopčikus vai ko lieto. Viss šokējošākais bija dzirdēt viņu versiju pa kāzām. Un tu saproti, ka tas tik šausmīgi atšķirās ar mūsējo. Un tu saproti, ārā tas viens katrs uz savu pusi velkam. Laika ir maz, ģimenēm jāpanāk vienošanās un divu nedēļu laikā jānoorganizē kāzas. Pirmais uzdevums – atrast kāzu vietu. Tātad jūsu nākamais uzdevums ir noskaidrot vietu, kur šīs kāzas notiks. Un nākamajā reizē, kad mēs tiksimies, jūs mums jau precīzi pateiksiet vietu, laiku, datumu un, protams, arī cenu, cik tas viss maksā. Nu, tad tiekamies! Labi, lai jums sveicis! Paldies! Paldies! Nākamajās sērijās ģimenes ķersies pie kāzu organizēšanas. Pirmkārt, viņiem būs jāvienojas par vietu, kur notiks kāzas. Jā, izvēlēsies viesu nāmu. Es domāju, ka arī ir audās. Kur tas vispār ir? Kur Kemgarāga? Kas tas ir? Vispār man tašķiet mums būs putrā. Jaunie pāri tiks informēti par kāzu plānošanas procesu, un viņi nebūs ar to apmierināti. Mēs tur aizbrauksim, mēs vienkārši pazudīsim no turienes. Es apvainošos. Būs spraigas diskusijas un grūti lēmumi. Nu, Biedur ir laucinieciski. Raitas tā negribētu neorganizēt. Ani hatēli šou, būdīt jums šou. Mēs stresojam visu laiku. Viņiem mums nepatīk to, ko mēs piedāvājam. Ģimenes nespēs atrast kopīgu valodu un lēmumus būs jāpieņem balsojot. Viņš jāsniem cilvēkiem kāzes taisīt vai priekš pensionāri. Mums ir jāvienojās par kaut kādu kompromisu. Es negaidīju no tavas ģimenes šito. Kur Raitim var būt salmu cepuri par jā? Nu, es pilnīgi mēram. Ja nevienu, un šitu dēcam būtu tāda interesanta. Kur ir pils? Kāpēc pilī nevarēja galdu uzklāt? Tev nepatīk. Ja man nosauc pa lauķi, nu es priecājos. Mums vēl neizveidojas kopēja komanda, kas strādā uz kopēja rezultātu, lai būtu labas kādas.